Tad labdien visiem! Šodien ir atnākuši, kas klausās mums šeit uz vietas. Un tie, kuri šobrīd arī varbūt Facebookā klausās mūsu lekciju. Tātad mums šodien ir tēma redze un tās problēmas risināšanas. Jāsaka tā, ka šī tēma liekas ārkārtīgi aktuāla, jo ļoti daudz cilvēkiem, kā mēs zinām, ir redzes problēmas. Jā. Šobrīd ir ļoti aktuāli gan brilles nesat, gan tuvredzība, gan tālredzība. Mēs zinām, ka ļoti daudz ir kataraktas operācijas, ir glaukoms. Ir ļoti, ļoti daudz problēmas, un mēs varbūt tā ir tāda ļoti liela uzrūkstīšanās runāt par šo tēmu. Jo arī man, arī mācoties studiju laikā, acis likās diezgan sarežģītas. Acis ir tas orgāns, kurš laikam ir arī savā ziņā visgrūtāk izprotamies. Un tāpēc, ka acis ir tas, ar ko mēs vispār 80% uztveram apkārtējo pasauli. Tātad tas ir galvenais, viens no tādiem ļoti svarīgiem orgāniem, kas mums dod informāciju par apkārtējo pasauli, par apkārtējo vidi, par to, kas notiek ap mums, un arī aptaujās, ja cilvēkiem jautā, ko viņi visvairāk baidās, tad cilvēki visvairāk tiešām baidās zaudēt redzi. Ja? Sākumā mazliet es pieskāršos acis anatomijai, ja? jo tāpēc, ka es domāju, ka mēs, aci uztveram kā redzes orgānu, tieši kā aci, bet es gribu, lai jūs saprotat to, ka acis sastāv patiesībā no trīs daļām, no paša acis aguma, no redzes nerva un tās smadzeņu daļas, kas atspogļo tātad šī projekcija, ko mēs patiesībā redzam. Ja? Ja mēs runājam par aci, par anatomisko pusi, tad par pašu aci, acis aguma, ko mēs uztveram, tad es šeit mēģināju uzzīmēt, man varbūt tās neizdevās pārāk skaisti, jo izrādījās, ka tas ir arī diezgan grūti. Un pirms runājām par aci, tad saprast, gribēju izstāstīt, ka aci veido tātad trīs daļas. Tā ir cipslene. Tā ir veidot no saistaudiem. Ja, tā ir ārējā daļa, kas aizsargā mūsu aci, kas ir veidota no saistaudiem, piešķir acis ābolu un formu. Ja? Principā tas ir tā kā saistaudu apvalciņš. Ja? To šeit es mēģināju uzzīmēt zilā krāsā. Atsābo priekšējā daļa cipslenē būs nedaudz izliekta, un to mēs saucam par radzeni. Tātad, ja? Nākamā atsābola daļa ir tātad dzīslene. Tas būs, es šeit uzzīmēju arī sarkanā krāsā, tas ir asinsvadu apvalks, kas apgādā aci ar skābekļu un varības vielām. Priekšējā daļā tātad dzīslene pāriet varavīksnē, kas tā ir tā daļa, kas mums acī piešķir krāsu. Ja? Atkarībā no pigmenta mēs redzam to, vai acis ir tātad zila, zaļa, vai viņa ir brūna. Ja? Tas ir tas, ko mēs uztveram. Ja? Un zīlīte atveras. Varavīksnes centrālajā daļā atverās tātad zīlīte, ko varavīksnes muskuļi saraujoties regulē, gan šīta zīlīte gan var paplašināties, gan arī atslābt. Kas tur ir? Ja? Nākamā daļa acī, tātad ir iekšējā daļa, tātad ir tīklene, ko veido tāds daudzslaiņains apvalks, kurā atrodas nūjiņas un vālītes. Nūjiņas uztver gaisu un tumsu, cilvēku orientāciju telpā, redzēja tumsā, nosaka redzi tumsā un naktī. Savukārt vālītes nosaka formu redzi, to, kā cilvēks uztver krāsas un redzes asumu. Tumsā vālītes zaudē spēju darboties, un attēls kļūst melns balts, un tāpēc arī pilnīgā tumsā cilvēks principā neredz neko. Tātad kam ir nozīme attēlu veidošanā? Tātad attēlu veidošanā būs nozīme redzamē, tātad acis priekšējai daļai, lēcai un pašam stikla veida ķermenim. Lēca ir caurspīdīga, viņa ir appusēji izliekta, bez nerviem un bez asinsvadiem. Ja?
aiz acs ābolu atrodas tātad stikluveida ķermenis, šis te lielais, ja, tas lielais ķermenis, ja, to, ko mēs redzam, ja, tas stikluveida ķermenis, kas ir kā, nu, recipļaina masa. Tātad radzene, lēca un stikluveida ķermenis veido optisko sistēmu, kura uztver priekšmetu un atstarotos gaismas starus un veido uz tīklenes, ja, tātad uz apšu šīs te daļas, samazinātu apgrieztu attēlu. Attēls savu redzes nervu impulsu veidā nonāk galvas smadzenēs, un tur šis te impulss tiek analizēts, un mēs visus priekšmetus, šeit viņš nonāk ar kājām gaisām, bet pēc šīs te analīzes, ja, mēs priekšmetus redzam normāli, nevis kājām gaisām. Ja, tad cilvēkam ir binokulāri, jeb telpiskā redze. Ja. Tad tas būtu tā kā nedaudz par to. Ja, un sap citu lēca, ja, sastāv no lēcas kapsulas un lēcas šķiedrā. Lēcas kapsulas priekšējā daļā atrodas epitēlija šūnas, kas ražo šķiedras. Un ar laiku šķiedras sakrājās lēcas centrā un veidojās tātad šī te lēcas apduļķošanās, ko mēs arī zinām par kataraktu. Kāpēc arī mēs parunājām arī par šo te uzbūvi, ja, tātad aci, lai saprast, ka no vienas puses aci ir ļoti specifiska uzbūvi, ja, protams, tas ir īpašs orgāns, enerģētiski ļoti svarīgs orgāns, tādā ziņā, ka, protams, šeit šīs te gaismas svārstības enerģētiski, ja, nonāk tātad caur redzes nervu galvas smadzenēs, ja, un projicē tātad visu šo stāvtāvus enerģētiski ļoti nozīmīgs orgāns, bet tā pat laikā acs, tāpat kā jebkas mūsu ķermenī, sastāv no saistaudiem, asinsvadiem, mielīna apvalkiem, epitēlija šūnām, bazālā membrānām, glikozaminoglikāniem. Ja? Mēs it kā no vienas puses acs tā kā uztveram kā orgānu, kurš ir tā kā pats par sevi, bet no otras puses šī te acs ir tomēr mūsu ķermeņa daļa. Ja, un tad, kad mēs runājam pa aci, mēs tā kā nevaram uztvert to, ka acs tā kā būtu absolūti atrauta lieta no vispārējā ķermeņa un vispārējā ķermeņa stāvokļa, no visiem tiem procesiem, kuri notiek mūsu ķermenī. Ja? Tā ir viena no tām svarīgākajām lietām, kuras gribēju pateikt. Ja? Jo, ja mēs pārnalizējam, teiksim, tās, es arī paskatījos, kādas ir nu, populārākās acu problēmas, ja? Tad šeit arī tas atspoguļojās. Ja? Jo es paskatījos gan šo te problēmu, gan arī paskatījos, kāda tiek pieminēta tātad cēloņa. Ja? Viena no populārākajām lietām, kas šobrīd ir, tas ir acu sausums. Ja? Varbūt esat arī daudz dzirdējuši un zinat, ja, kad saka, kad ir acu sausums, īpaši cilvēkiem, kur strādā ar datoru ikdienā. Ja? Tā ir visizplatītākā sūdzība, kas veidojās radzenes un gļotātes nepietiekošu mitrināšanas dēļ. Cilvēkam ir diskomforts, sāpes, redzes pasliktināšanās, dedzināšana, graušana, svešķermeņa sajūtas, kā sāpes skatoties televizoru. Un arī kad tiek minēti iemesli, tātad novecošanās, hormonālā izmaiņa, medikamentu lietošana, antidepresanti, piemēram, epilepsijas ārstēšanas līdzekļi, A vitamīna derivāti un diurētiķi un A vitaminoze. Ja? Tātad šī te sūdzība ir diezgan populāra, ja? Un tiek izmantot acu piliem, lai šo te patoloģiju tā kā novērstu. Ja? Bet kā jūs minēju, ka pirmais iemesls tiek minēts, tas ir oficiāls. Paskatījos, tā ir novecošanās. Ja? Bet kas ir novecošanās? No nutricioloģijas viedokļa as. Diezgan būtisks ūdens trūkums organismā. Ja? Tātad ūdens trūkums organismā, līdz ar to nenotiek tātad šo te audu mitrināšanās. Ja? Mums ir atkal jāatgriežās pie, teiksim, pie tās lietas, ja? Kas ir organisma nodrošināšana ar pilnvērtīgu ūdeni optimālā daudzumā. Ja? Tātad it kā šī te tāda ļoti banāla lieta, ja? Bet tas liecina par ūdens trūkumu tātad organismā, ja? Tātad par medikamentiem. Tā. Nākamā populārākā lieta, kas šobrīd ir katarakta, lēdz apduļķošanās sakarā ķīmiskā sastāva izmaiņa.
pēc 55 gadu vecuma tas ir galvenais redzes pasliktināšanās iemesls. Atkal tiek minētas iemesla traumas, toksiskas vielas, tātad alkohols, nitrokrāsas, medikamenti, tātad atkal jau trankvilizatori, diurētiķi, tātad diurētiķi, tas ir vielas, kuras organismu atūdino. Ja, pie augstiem asinsspiedieniem tiek izmantoti, ja, slimības cukuru diabēts un reumatiskās saslimšanas. Ja. Tad mēs redzam, ka atkal tas ir, tās ir tādas lietas, kuras tomēr liecina par vispārējo cilvēku organismu stāvokli. Ja. Nevis, teiksim, tā ir kaut kāda, varbūt tās vienkārši, teiksim, saslimšana kā tāda, ja, katrākti, ja, bet tas ir atkal šis te organismu stāvoklis, jo iemesls nav minēts, arī kaut kāds, nu, tāds ļoti, ļoti konkrēts iemesls, ja. Nākamais ir diabētiskā retinopātija, ja. Tas ir tad, kad cilvēka redzes pasliktinās sakarā ar cukura diabētu. Ja, kā mēs zinām, tad cukura, lielā cukura molekulas nosprosto sīkos asinsvadus, tā ir viena no smagākajām un nopietnākajām cukura diabēta patoloģijām, tad atkal ir mikrocirkulācijas traucējumi. Ja, acī, un līdz ar to arī redzes pasliktināšanās, ja. Tātad netiek apasiņot, ja. Acs tīklene, un līdz ar to arī veidojas šī te patoloģija. Glaukoma. Otrs biežākais akuma cēlons pasaulē. Tā ir tātad progresējuša acs slimība, kas rada izmaiņas redzes nervā. Viens no slimības riska faktoriem ir paaugstināts acs iekšējais spiediens, kas izraisa neredzes nervu atrofiju un aklumu. Tātad iemesli minēti jau atkal – augsts asins spiediens, liekais svars, sirds saslimšanas, augsts kolesterola līmenis smēķēšana. Ja, tātad atkal šeit arī jāpiemin ir arī tās osteohondrozes, ja, nosprostojumi. Ja. Galvenais uzdevums šeit ir samazināt spiedienu un uzlabot apasinošanu. Ja? Tātad atkal jau kas šeit ir? Ja? Tad vispārējais organismu stāvoklis, vispārējais veselības stāvoklis. Ja? Šie iemesli nav kaut kādi mistiski, ja? Bet ja? Liekais svars, augsts asins spiediens, asinsvadu bojājums, citas saslimšanas. Ja? Turidzība, tālredzība, arī šī te ļoti plaša izplatītā problēma un lieta, kas, protams, ir, viņa ir saistīta arī ar to, kad ar nu, saistaudu vājumu, gan ar lētas izmaiņām, teiksim, vecumā, kad mēs neredzam, ja, gan arī ar saistaudu vājumu, kad nespēj, teiksim, lētas pielāgoties, ja, attālumam. Tātad. Kāpēc es arī paskatījos šīs te saslimšanas, ja, dažādas, ja, un šos minētos iemeslus, lai tiešām saprastu to, ka acs slimība, acs nav atrauta no vispārējā organisma, no vispārējā organisma stāvokļa, un ir saistīta tomēr acs patoloģija veidojās jau uz daudzu iekšēju organismu problēmu un patoloģijas fona. Ja, protams, ja mēs nerunājam par kaut kādām konkrētām acs traumām, tātad iemesli, kāpēc pasliktinās redze, tātad, kā jau minēju, pirmā kārtā tā ir psiholoģija. Kāpēc psiholoģija? Jau viens puses ir, protams, ir daudz viedokļu par to, kad redzes izmaiņas, protams, ir nu, ezoterisko viedokļu, ir savs skaidrojums. Bet man šajā lekcijā un šajā gadījumā ir mazliet cita pieeja šai te psiholoģiskai lietai. Ir tas, ka ir lietas, kuras mēs zinām, un daram, vienalga neskatoties ne uz ko. Un to, ko mēs nezinām, mēs nu, zinām, bet neņemam vērā. Un to, ko mēs nezinām, tas mums dārgi maksā. Viena no tādām lietām, par ko es gribētu parunāt, tā ir acis sargāšana no ultravioletā starojuma. Jo tāpēc, kad ultravioletais starojums ir tas, kas ļoti būtiski bojā acis tīkleni. Acis tīkleni jau līdz ar to būtībā tiek bojāt maziem bērniem. Ja jūs varbūt esat ievērojuši, tad reti, kad jūs, teiksim, jūras krastā, jūras malā, redzētu bērns ar
saules brillē mazus bērnus, bet viņi ilgstoši spēlējās smiltīs, tad gaismu atstarojā šī spiltā gaisma, jā, un caur atzinu nonāk uz stikliem, un līdz ar to jau agrīni rādā bojājums. Ir bijis arī viena no problēmām ļoti lielā ir saules brilles, kuras nav kvalitatīvas. Bija pētījums Turcijā, ka tika pētīts, kāpēc ļoti lielas problēmas ar redzi ir taksometru šoferiem. Tāpēc, ka viņi izmanto lētās Ķīnā ražotās saules brilles, kur nav ultravioletā staru aizsardzība. Un pateicoties tam tumšajam brilles tam ekrānam, atzīlīt tā vietā, lai spilgts gaismas staros sašaurinātos, viņi tieši otrādi paplašanās. Un līdz ar to liels ultravioleto staru daudzums nonāk acī un izvairās reāli atspojēļu. Ja, tad to arī vajag uzmanīties. Tā kā ir pierādīts arī tas, ka nevar skatīties televizoru tumšā telpā, ko cilvēki dažkārt arī dara. Teiksim, ja sevišķi tur vakarā bērnais ir gulēt, tumsā skatās televizoru. Ja. Tas ir ļoti bīstam, tas ir arī atsipoja. Tātad arī, nu, protams, arī šobrīd manuprāt ļoti liela problēma, tā tie ir, nu, datori, ilgstoši skatīšanās datorā, to mēs visi arī zinām. Šobrīd gan tiek izmantotas dažādas aizsardzības sistēmas, protams, tikai grūti pateikt, cik viņas ir pilnvērtīgas, cik viņas ir labas, varbūt tās tu to zini labāk vai nē, vai viņas tiek, no, zem, tiek nodrošināts acis. Ar prezinu? Jā. Ar kā kur? Ka mums, ka jaunākās tehnoloģijas jau ir ieviešas kaut kāds gudros tos ekrāns, kas tā kā mazina to slodzi redzēt. Piemēram, ir dažādas aplikācijas, ko uzinstalēt datoram, lai tā zilā gaisma tiek apslāpēt, lai viņi būtu tā kā mierīgāk. Un tas ir atkal, lai tie impulsi, kas aiziet uz smadzenē, lai ļauj pēc tam gulēt aiziet, jo savādāk, ja visu laiku skatās zilajā gaismā, smadzenes uzmutinās un viņas nespēja aiziet vienkārši gulēt pie mieru. Bet ir tādas aplikācijas. Es domāju, ka jaunās tehnoloģijas jau pamazām virzās. Es pamazām virzās, jo es arī gatavošu lekciju, ja, arī izlasīju par to, ka, piemēram, ļoti kaitīgas ir saules brilles ar zaļiem, ziliem, sarkaniem stikliem. Viņas var nēsāt tikai ar tumšu palēkiem vai tumšu brūniem stikliem. Kad, jā, tie acī, tas ir ļoti kaitīgi un arī, tā kā tu teici, rada uzbudinājumu galvas smadzenēs, jā, un vispār ir ļoti nepatīkam, vai ja viņus uzlieki, teiksim, viņus ir moderns īpaši bērniem, tad tikai vispār uz ļoti īsu laika sprīdi. Jā, tātad tas ir runājot par psiholoģiju, jā, tā kā vajadzētu ņemt vērā tomēr visu to, kas mums kas ir zināms, jā, jo tiešām cilvēki zina, bet viņi to neievēro, nenovēro, nu, nesaprot to, ka tiešām ar laiku šīs izmaiņas varbūt diezgan būtisks. Nākamais ir ēdiens. Nākamais tātad ir ēdiens. Viena no būtiskām lietām, kas ir ļoti vajadzīga acī, tas ir beta-karotīns. Ja? Lai tiešām valnīca spētu pilnvērtīgi strādāt, lai tīklēna spētu pilnvērtīgi strādāt, ir nepieciešams beta-karotīns. Ja? Nodrošināt, tad viens rīvēts burkāns vai viena glāze burkāns sulas vajadzētu dienā. Ja? Teiksim, meitenes arī pēc tam, tad jūs pastāstīsiet, ja kādi mums ir produkti, ja jau tiešām glāze burkāns sulu lietojot dienā, ir varasties otra problēma, tas rādas dzelt. Reāli šis pigments iekrāsots, ja? Bet redzēja beta-karotīns ir ārkārtīgi būtisks. Nepieciešams arī ir lecitīns, ļoti labi, lai šūnas veidotos. Un ir pētījums Japāņiem, ir tāda lieta, ka par nātrija glutamātu pētījumu. Ja? Nātrija glutamāts mēs zinām, kad ir visās veģetās, čipsos, sojas mērcēs, ja? Visos šajos te buljonos, ārkārtīgi daudz, kur viņš tiek izmantots. Ja? Viņš pelēm izraisīja aklumu. Ja? Tā ir viena no vielām, kas arī diezgan būtiski bojā redzi. Tas ir nātrija glutamāts, kas tiek pievienots klāt ēdieniem. Ja mēs runājam vēl par ēdienu, mēs ar tudašanu uzreiz arī jāpiemīt, tātad ir dzērieni, saldinātie dzērieni, tātad cukura diabēts risks, tātad cukura molekulas, tātad mums, lai cilvēks labi redzētu, ir nepieciešama tātad ļoti laba mikrocirkulācija, teiksim, acī, ja? Lai, teiksim, acis audi tiktu apgādāti gan ar skābekli, gan ar varības vielām. Tātad cukura molekulas, kā jau es minēju, diabēta gadījumā nosprosto,
ļoti spēcīga asinsvads, ja, tātad mikrocirkulācija būs traucēta, līdz ar to arī izteikti redzes pasliktināšanās. Tieši tāpat ir arī mikrocirkulācijas traucējumi būs pie paaugstināta holesterīna līmeņa, ja, kad notiek arī tāds sīnu asinsvadu sklerotizācija, ja, jo šeit tātad šie asinsvadi ir sīki, ja, un kā mēs zinām, tad sīkie kapilāri, tur var iziet cauri tikai viens eritrocīts, ja, kas var nodrošināt tātad aci gan ar skābekli, gan ar barības vielām. Ja, un ja šīta mikrocirkulācija nav, tātad kā jau es jau te iepriekš jau pieminēju, ja, tātad šī slimība cēloņa ir vispārējais organismas stāvoklis. Ja, un līdz ar to, mikrocirkulācijas nav, redze izteikti pasliktinās. Vēl jāpiemin ir tāda lieta kā baktērijas, vīrusi, sēnīts, vienšūna un parazīti. Ja? Konjunktīvīti ļoti bieži, ja? Ir konjunktīvīti. Nu, par to mēs pastāstīsim, ko darīt, ja konjunktīvīts tas būs vienkāršākais tāds acs iekaisums, bet acs, piemēram, herpes, var reāli izraisīt aku, jo viņas dzīvo redzes nervā, tāpat herpes ir ārkārtīgi bīstams acī. Tāpat tās arī chlamīdijas, jā, chlamīdijas, mēs no vienas puses, teiksim, chlamīdiju infekciju saistam tikai ar dzimumceļa infekciju, bet chlamīdijas ir arī locītavās un acīs. Redzes par redzes pasliktināšanās iemeslas, varbūt chlamīdiju infekcija, tāpat arī kandidu infekcija, un ir tāds parazīts kā toksokara, kas dažreiz tad, ja cilvēkam ir atsābols uz ārpusi, jā, eksoptoms, tad mēs runam, bieži vien domājam par vairodziedzēju problēmām. Bet toksokāra oliņas liek atsābo mugrējā daļā. Jā, ir tāds šausmīgs parazīts, jā, un līdz ar to atsābols. Šeit. Un līdz ar to arī atsābols izvirzās uz āru. Jā, tie ir arī reāli gadījumi. Jā, tā kā tāda patoloģija acī arī pastāv. Man vienkārši nav šobrīd video, bet esiet visi redzējuši, jā, ka tur varbūt reāli parazīti arī. Jā. Es esmu daudz arī īstenībā tādu video, kur smukie parazīti ložinā pār acis. Jā. Jā. Skaidz tu līšu tur dzīvojās. Jā. Jā, tātad arī vēl citomegalovīrus un demodex, ja šie te arī parazīti, kuri ļoti mīl atrasties acīs. Tātad nākamais iemesls, kas bojā redz, tā ir toksīnu ķīmija, arī medikamenti, kā jums iepriekš jau pieminēju, ļoti daudz bojā redz antidepresanti, epilepsijas ārstēšanas līdzekļi, jā, tātad diuretiķi, visi tie, kas ir urīndzenoši. Jā, tātad šeit arī jāpaskatās, jā, šidruma uzkrājums. Mums ir lekcijas, vesels lekcijas par to, par šidruma aizturu organismā. Jā, tātad var būt tās, ka tur nebūtu jālieto diurētiķi, bet ir jāstrādā gan ar akmu problēmām, gan ar nieru problēmām, gan akal ar zārnu traktu. Tātad, kā es jau pieminēju, jā, mikrocirkulācijas problēmas iemesli, ka cukura molekulas aizdambē asinsvads, jā, tātad ūdens trūkums, jā. Vēlreiz uzsveru to, kad tad acs, neviens būs tas atsevišķs orgāns, specifisks orgāns, bet viņš ir cieši saistīts ar vispārējo organismu stāvokli. Tātad galvenais, kā mēs varam palīdzēt, kas tad acsnīgi ir vajadzīgs? Ir vajadzīgs skābeklis un vajadzīga mikrocirkulācija. Un tās ir lietas, kuras nav iedomājums bez tātad ūdens. Jā, tātad atkal, ja mēs atgriežamies pie šī ūdens, 30 ml uz kilogramu svaru diennaktī. Kāpēc korāla maina? Tāpēc, ka šis te ūdens ir dzīvs ūdens, sārmens ūdens, un šis te ūdens būs pats labākais, kurš nodrošinās mikrocirkulāciju, jo ūdens molekulu virsmas spraigums ir tāds, ka viņi reāli nonāk audos. Tad nevienu acu patoloģiju patiesībā ārstēt nav iespējams, bez pietiekoši šķidrumu daudzuma organismā. Jā, tad viss šīs te kataraktas problēmas, jā, viss šīs te acs sausums, jā, viss šīs tā diabēta retinopātijas, jā,
Pat tad, arī tad, ja mēs runājam tātad par spiedienu, tiešām, lai izvadītu šķidrumu, jā, lieko šķidrumu, tātad, lai cīnītos ar svāru, lai izvadītu pirmām kartām. Dažreiz saka, ka ir augsts asinsspiediens, tad nevajag lietot šķidrumu, jā. Šķidrums ir nepieciešams, lai šķidrinātu šīs te asins, jā, lai būtu normāla mikrocirkulācija, lai savukārt varētu arī izvadīties ārā. Ja tad tas mums ir ūdens, kas ir nepieciešams acī. Nākamais produkts, kas būtu vienkārši lielisks acī, tas ir tāpat H500. Ja? Mums ir kā jau ļoti labi pazīstamais produkts, ja? Jo, kā jau es teicu, acis ir enerģētiski ļoti svarīgs orgāns. Ja? Lai mēs pilnvērtīgi redzētu, ir nepieciešami arī šie te ūdeņraža joni. Jo šeit ir runa par nervu impulsiem, kas nonāk galvas smadzenēs. Ja? Tātad H500. Viņš uzlabo mikrocirkulāciju, ja, palīdz izvadīt toksiskās vielas, ūdeņi šķīstošos visus toksīnus, ja, un uzlabos mikrocirkulāciju pilnīgi noteikti ar galvas smadzenēs, kas atbild, teiksim, prātā uztveršanu, gan arī konkrētā pašā acs ābolā. Ja. Tad es pirms mēs vēl runājam par to, par mikrocirkulāciju, ja. Šeit es esmu paņēmusi kā antibakteriālos līdzekļus Silver Maxu. Ja? Tas ir koloidālais sudrabs, kas darbojas uz 650 mikrobu štamiem. Tas spēcīgākais antibiotikas pasaulē, kurš nerada pieredumu. Ja, šobrīd mēs, teiksim, varbūt tās ņemot vērā visu tos parazitoloģiju. Mūsu lekcijas tēma nav parazīt. Mums, bet, protams, sudraba ūdens darbojas vislabāk uz vīrusiem, vienšūņiem, ja? Pa vienā ēdamkarotē 4 reizes dienā, droši iekšīgi, un ja ir šī te akūtā acu infekcija, ko sauc par konjunktivītu, tad pilnīgi droši Silver Max var pilnināt acis, to es gribētu uzsvērt. Pat zīdaiņiem, ja, pilnīgi droši nebaidoties par nekādu reakciju, viņš nav, principā viņš ir tāds, viņš nerada absolūti nekādu kairinājumu, ja, viņi var pilnīgi droši pilnināt aciņas, tieši tā kā tu saki. Pat zīdaiņiem. Ja? Labākais līdzeklis ja? Šā problēma risināšanai. Gan iekšīgi, gan arī ārīgi. Ja negribas iekšīgi, tad vismaz ārīgi pilnīgi droši un pilnīgi noteikti. Un tad es vēl gribēju pieminēt aizies akna eļu un ūdens. Tāpat pie acu sausuma. Ūdeni mēs lietojam iekšīgi. Ja pilnīgi noteikti. Un viņi var arī pilnāt acīs. Jo viņš ir analogs ar mūsu orgānu šķidrumiem. Pilnīgi sūnīgs. Un vēl haidzīvs akna eļu, arī pie tādiem sausumiem, tiešām, ja ir šis ļoti izteikts ļoti tāds sausums, arī droši pilnāt acī. Ja, kas nodrošinās. Un par cik mums ir viena no svarīgākajām lietām, kas acī tiešām ir vajadzīgs, tā ir tā mikrocirkulācija, tad es vēl gāju palūkšu izstāstīt par visiem tiem produktiem, kas nodrošinās tātad acis pilnvērtīgu funkcionēšanu caur mikrocirkulāciju. Yes. Labdien! Es pirmais, ar ko es sākšu ar pentakālu. Patiesībā es gribēju sākt arī ar tādu savu stāstu, ka tāpat tās ļoti daudz sēžot pie datorā, mācoties, lasot, es pamanīju, kad mana redze pamatīgi ir tā kā, nu, pabojājusies, viņa vairs nav tik asa un tik labi. Nu, labi, man, nu, gadi arī iet uz priekšu, bet, nu, varbūt arī nē. Varbūt mums neatiecās, bet, nu, labi. Es arī sāku ļoti intensīvi tieši šo procesu vērot, jo es pamanīju, ka redze tiešām pasliktinās, jo tad, kad, ja cilvēkam ir bijusi ļoti laba redze, tad, kad viņi sāk pasliktināties, tad tas ir ļoti krasi jūtams. Un tāpēc es esmu arī ļoti intensīvi atgriezusies gan pie H500, gan arī mikrocirkulācijai brīnišķīgs līdzeklis, kas ir pentakāns. Tieši tāpatās, kā Ivetiņa arī stāstīja, kad
Mazajiem kapilāriem, mazos kapilāros ir ieiet tikai viens eritrocīts, ja? Un ja mēs arī tad skatāmies visu actiņu, tad faktiski actiņu apgādā ar asinīm, uzturvielām, barības vielām tikai un vienīgi mazie kapilāri. Un ja mazie kapilāri ir ciet, tad līdz ar to tātad šī uzturvielu piegāde ir ļoti traucēta. Pentakāns uz kādu bāzi viņš atver šos mazos kapilārus? Nātrie kālie sūknis. Kāpēc nātrie kālie sūknis ir tik ļoti svarīgs? Jo viņš attaisa šūniņu, ja, visus kapilārus attaisa, ienes skābekli barības vielas, ja, un aiztaisa, un tad visu laiku viņš tā kā trepītis tur brauc, tur vesels process, kā tas viss notiek, bet tieši šis nātrie kālie sūknis ir ļoti, ļoti svarīgs visai, vispār visai kapilārajai sistēmai, gan arī mikrocirkulācijai visā organismā, gan tas ir visas tūskas, viss pārējais, ja? Bet tā kā, ja mēs paaktiņinām, tad tieši aktiņai, kā arī C vitamīns šeit ir sastāvā, ja? Kas ir kā antioksidants, pret brīvajiem radikāļiem, bet viņu lietoja tā H500, H500 arī brīnišķīgi darbojās pret brīvajiem radikāļiem. Un transports, kas to visu ved, ir riboza. Tā kā tā ir speciāla kombinācija biopieejama tieši mūsu organismam. Tas ir pentakāns, viņš ir viens no jaunākajiem sakombinētiem atklājumiem. Nu, man pentakāns ļoti patīk, jo tāpēc, ka mikrocirkulācija tā tad ir ne tikai atspiņai visiem matiem, asinsvadiem, visam organismam. Ja, varbūt tas kaut ko palaidu garām, bet arī mēs esam redzējuši, kad ir tumšā lauka mikroskopā ļoti skaisti var redzēt, kad kapilāri iet ar tādiem, nu, kaut kā dzenu, viņu tās asiņas dzenu, un tad, kad iedzer H500 kopā ar pentakānu, tad jau pēc pusstundas smuki visi asiņas rit, ja? Tā ir pilnīgi citā asiņas apgāde visam organismam. Tas ir, jā, ādai, actiņai, matiem, ragiem, visam kam. Nākamais līdzeklītis, kas mums ir actiņai, ir ginkgo biloba. Es viņu te neredzēju, tas nekas. Tā ir ginkgo biloba, kas arī ir ļoti svarīga tieši smadzeņu asins cirkulācijas traucējumiem. Ja? Mēs lietām ginkgo bilobu, lai uzlabotu visu šo smadzeņu asins cirkulāciju apgādi ar barības vielām. Galvai, sirsniņai, ja? Arī novērš trombu veidošanos, mazina nogurumu. Tāds, bet nu, ir jau ļoti daudz arī dzirdēti, un ginkgo biloba, kad ir ļoti laba, un viņa arī ginkgo biloba paplašina pašus asinsvadus, lai tieši arī uzlabojās šī mikrocirkulācija, lai labāk ir šī asins apgāde, jo tas mums ir ļoti, ļoti svarīgi, tieši uz asins. Jā, kā arī uzlabo asinsvadu sieniņu elastību. Tad ir taurīns, kas mums arī ir, ir taurīns, jā. Jā, taurīns arī ir, tā ir aminoskābe, tā ir aminoskābe. Šī taurīns tieši tīrā aminoskābe, kas ir no dzīvniekiem, ko mēs iegūstam, jā, no zivtiņām. Principā, taurīns tieši uzsūcās, ja ir B6 pietiekumā daudzumā, tad varbūt tās, ja mēs nezinām pa B grupu, tad derētu paskatīties, kas arī notiek ar B grupu. Viņš ļoti labi ar B6 kopā viņam jāuzsūcās, viņš neuzsūksies, ja B6 nebūs pietiekumā daudzumā, ja? Un jāskatās arī, kas ir ar aknu problēmām. Ja ir aknu nepietiekama darbība, tad arī taurīna tā kā aminoskābi izveide var būt apgrūtinājums, bet mums actiņai aminoskābes arī ir ļoti, ļoti svarīgas. Vegetāriešiem un vegāniem visnībā par to tad vajadzētu padomāt, jo viņiem arī pasliktinās redze. Viens no iemesliem arī, kad nav šīs aminoskābes, jo aminoskābes mums ir ļoti svarīgs, ja, kas veido šo režģi, lai aiznestu tos mikro makro elementus tieši gan uz astiņu, kas arī citos orgānos darbojas, ja, bet uz acu arī ir ļoti, ļoti svarīgi, tā kā taurīns arī ir
kā aminoskābe. Viņš arī ne tikai lai kā režģi veidotu, bet lai uzlabotu visu asins cirkulāciju. Jā, un galvenais, jā, ko es gribu pateikt, ka baro šo atstīklenu, viņš baro, jā, ar šīm uzturvērtībām. Nu, to arī kā aminoskābe, tur citās lekcijās var redzēt, ka mēs par aminoskābēm runājam. Aminoskābes ir faktiski ķieģelīši, no kā mums veidojās vispār viss organismā. Šīs aminoskābes ir ļoti, ļoti svarīgas, tad taurīns ļoti izteikti baro acis tīkleni un palīdz tai atjaunoties. Un man vēl ir šis brīnišķīgais produkts Bilurons. Bilurons principā ir uz visiem sastāvdiem. Mēs arī esam stāstījuši, ka Bilurons ir locītavu atjaunošana. Bilurons ir asinsvadu atjaunošana tieši uz actiņu. Tas ir vissvarīgākais, jo te ir sastāvdu atjaunošana. Sastāvdi mums ir ne tikai āda, sastāvdi mums ir visa asinsrite, visi asinsvadi, tad tieši Bilurons ir ļoti, ļoti svarīgs pie acu asinsvadu atjaunošanas. Nu, principā tā. Kaut varbūt piebilstams? Nemaz, ka bija ļoti labi. Jā, labi, paldies! Es vienies arī tāpēc. Jā, jā. Bet es gatavojoties īstenībā, es sapratu, ka Bilurons ir jāizdzer īstenībā katram cilvēkam. Jā, divreiz gadā. Divreiz gadā. Šomēnes ir atlaide. Jā, un tas arī, ko es gribēju pateikt, ka šomēnes vēl ir atlaide, principā, jo tāpēc, ka... Tikko mēnes ir sācies... Jādzer Bilurons. Nu jā. Nu jā, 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 jā. Jā, bet tāpēc, ka tie procesi, tas, kas ir Bilurona padzēruši, procesi ir ļoti, ļoti jūtami. Mm. Jā, kad sākumā, ja saka, varbūt tās, kad maksimāli neuzlabojās, tur varbūt tās tur āda uzreiz nav, bet tāpēc, ka viņš novērš tos pirmos bojājumus. Tas viss, tas bija viss, ko es gribēju pateikt. Paldies! Es sākšu ar ikdienas produktiem, kad būtu fantastiski divi priekšēdes. Šis ir tāds vairāk ikdienas, to vairāk es tā kā rekomendētu, kad ir kāda nopietnāka problēma. Tātad es sākšu ar fikotēm. Tas ir fantastisks uz jūras aļu bāzi balstīts produkts. Un viņš sastāv tātad no spirulīnas un no dunelielas. Tā ir tāda maza zaļaļķi, kas dzīvo ekstremālos apstākļos. Es tā ātri pārstāstīšu. Un viņa ir ar to ļoti fantastiski, ka viņa satura šo beta-karotīnu, kurš ir 100 reiz tā kā efektīvāks un spēcīgāks nekā burkānos. Var cikot, viņš ir ļoti daudz. Un tad par spirulīnas jau īpašībām jau mazliet es ātri pārstāstu. Viņš sastāv no obaltumvielām, aminoskābēm, no kurām 70% vispār neaizstājamais. Tātad visādi vitamīni, ja, tur spirulīnā, tur visi tie A, B, 12, E vitamīni un F. Visas minerāla vielas un mikroelementi, ko satur spirulīna. Var cikot, fantastisks fikotēns. Viņš ir labs ne tikai priekš acs, bet vispār priekš vielmaiņas traucējumiem, pie dažādām A vitamīna dozēm. Pie saindēšanās, ne vienkārši nekādām toksiskām vielām, lai izvadītu. Pie anēmijas, tad viņš ir fantastiski, ja mums ir kaut kāds dzēls trūkums organismā. Intoksikācijām, kā jau es teicu, tad vispār viņš vispārīgi uzlabo redzes stāvokli. Samazina vecuma turadzību, kā tādu. Mums ir kaut kāds ļoti universāls un ļoti, ļoti labs līdzeklis. Kad jau ir kāda problēma parādījusies, bet šo... Es rekomendētu vispār kā ikdienas produktu, jebkuram, kuram ir ikdienas saistīta, piemēram, ar monitoriem, ar rakstīšanu, kuri visu laiku redzēja lielu slodzi, jo viņš ir tieši tāds, kas atvieglo šo slodzi redzēja, un lai nenodarītu kaut kādu ļaunu, vēl neatīstītos nekas. Tad Visi Prime, tas ir tāds numur viens, manuprāt. Un viņā ir visi svarīgākās lietas, kas nepieciešams tātad omega-3, kā jau Ivetiņa stāstīja, ka tas, kas samazina sausumu acīs, tātad tur ir lutīns un zeaksatīns. Tik daudz visādas fantastiskas lietas, E-vitamīns, cinks un B2 vitamīns, ja? Visi tie ir gan antioksidanti acī, gan arī, kas vienkārši palīdz nenovecot acī, kā arī mazina vienkārši nogurumu, tas ir pats svarīgākais tajā acī. Un visi, kas
Tātad, kā es teicu, visi, kas strādā pie monitoriem, kam ir ļoti liela slodze acīm, arī visi šie montāžisti un tādi, tiem visi projekti. Tas tā ļoti ātros vilcienos. Tā. Un tad vēl ir šāds fantastisks līdzeks aktivīts, ko man teica, lai es neaizraujošu, viņi par stāstīt un stāstīt. Tātad aktīvīts, viņš ir vienkārši, tad viņa pamatā ir pats svarīgākais komponents ir sārka no vīnogu kauliņu ekstrakts. Ja, tas ir pats svarīgākais komponents, kas tur iekšā. Viņš vienkārši samazina holesterīnu, viņš fantastiski uzlabo mikrocirkulāciju, šis produkts. Normalizē sirds asinsvadu sistēmu. Var cikot, viss, kas nepieciešams, lai actiņu apgādātu ar barības vielām, plus vēl fantastisks dažādu barības vielu avots. Tātad sekmē insulīna izstrāde. Saista brīvos radikāļus. Nu, viņam ir tik daudz uzlabo atmiņu. Es varu stāstīt? Ok. Tātad viņa pamatā, ka ir arī inulīns, ja, tas ir tāds polisaharīds, kas sastāv no fruktos un kas ir ļoti īpaši ar to, ka tas ir tāds unikāls cukurs, kas šķeļoties nodrošina mums organismam normālu funkcionēšanu šūnu līmenī. Tātad viņš izstrādā ļoti daudz enerģijas, plus inulīns, vispār inulīns ir tā, ka viņš pabaro mūsu bifidobaktērijas zarnu traktā, un tādējādi veicina mums patīk labāku vielmaiņu, patīkamāku. Jā, var cikot, inulīns ir... Pārtiks pārstrāli. Jā, un viņš arī palielina kalciju uzsūkšanos un magniju absorpciju. Ja, kam ir problēmas ar to, tad arī inulīna ir ļoti labi lietot. Tātad, kā es jau teicu, kad vēl ir pamatā tas vīno kauliņa ekstrakts, sarkano vīno, jo ir tāda niecība, ka sarkanās vīnogas ir 12 reizes aktīvākas, labākas nekā baltās, nu, gaišās vīno kauliņa ekstrakts. Ja? Tāpēc tā ir tāda viena niecība. Un tas jau viss izsienis, ka tā sarkanā kauliņa vīnogas, tad ir antioksidants, ja viņš uzlabo mikrocirkulāciju, tātad aktīvāks nekā E vitamīns, līdz ar to mums nodrošina šo vēl fantastiskāku, vienkārši sapinos, aktivizē vispār smadziņu šūnas, ja, kā tāds. Satur dažādus fitoestrogēnus, kas jākal ļoti labvēlīgs sievietēm pēc 50 gadiem un menopauzē, ja, tad sarkanoja kauliņa ekstrakts. Novērš un aizkavē Alzheimer slimību, kas arī ļoti būtiski, man liekas, mūsdienās uzlabo atmiņu un redzi. Tātad viņam ir arī pretiekaismu un pretalerģiskas īpašības. Nu, viņam ir vesels saraksts, var sakot, sarkanajiem kauliņiem. Vēl ir aktivīnā ir bišu māšu perūpieniņš, ko daudz zin kā karalisko želeju, kas ir ļoti būtiski, ka šo bišu māšu perūpieniņu nevar sintezēt mākslīgi. Viņu vienkārši nevar. Viņš ir tik unikāls un tā bioķīmiskā formula, ka viņu var tikai iegūt tā kā dabīgā ceļā. Un viņš ir ļoti, ļoti labs pēc dažādām slimošanām, lai atkoptos. Jo, piemēram, bites dzerot šo bišu māšu perūpieniņu izaug 21 dienas laikā. Tā pati bišu māte vispār 16 vai 19 dienu laikā. Var cikot, viņš ir tik barojošs un tik spēcinošs, ka viņš spēj darīt brīnumus. Viņš ir samazina cukuru līmeni asinīs, ja? Viņš labvēlīgi iedarbojas uz sirds muskuļiem, normalizē asinsspiedienu, kas ir ļoti būtisks priekš acs. Viņš salīdzinot arī gūs pirmpienu, ir 7 reizes efektīvāks. Nu jā, cikot, viņā ir spēks, un viņš ir tīpaši ļoti ietiekams ir pēc antibiotiku kursu un vispār dažādām slimošanām. Tātad viņš uzlabo domāšanu, atmiņu un palīdz atgūties pēc dažādām galvas traumām, insultiem, encefalīta, meningīta, dažādām, viss, kas ir galvas saistīts. Tātad vēl aktivīns satur C un E vitamīnu, kas ir fantastiski antioksidanti un vajadzīgi arī priekš vienkārši priekš vajadzīgs vitamīns, kas reizē vecums saistītos reģenerācijas procesus. Tātad E vitamīnu mēs, protams, varam iegūt dažādos pilngrādu produktos, riekstos, augļos, dārziņos, bet vai mēs to visu spējam pilnvērtīgi uzņemt? Es šaubos. Tātad arī C vitamīnu mēs ikdienā droši vien varam uzņemt gan ar zemnēm, gan citrus augļiem, gan dažādiem augļiem, dārziņiem, zaļajiem salātiem, tur brokuļiem, kāpostiem, bet vai mēs to pietiekam uzņemam? Diez vēl. Tātad
tie ir tie svarīgie vitamīni, kas tur iekšā. Vēl es gribēju pateikt, ka tur iekšā tāds muira poema. Mēs tieši runājām par to. Tas ir, viņi arī sauc par potences koku, tas ir tāds mazs koks, kas aug Amazonē, Brazīlijā. Un tie zied līdzīgi mūsu pašu latviešu jasmīnu ziediem. Un viņš ir tāds, kas aktivizē seksualitāti un uzlabo vispār erekciju kā tādu. Un libido. Vīriešiem ļoti labi lietot kopā ar ingveru. Sievietēm ar ginko biolabu. Nu, lai kā lai libido uzlabot. Tad viņš vispār palīdz atmest depresijai, locītavu sāpēm, apetīta zudumiem, dažādiem pirmsmenstruāliem sindromiem. Šis augs ļoti labs. Puņa darbības traucējumiem. Uzlabo vienkārši atmiņu. Un tīpaši viņš labs ir priekš tiem cilvēkiem, kas stresa situācijās, priekš ilgstošā stresā. Nu, ka viņš tieši tā kā tonizē. Tā, tur vēl ir labs iekšā elēter koks. Tas arī tonizējot. Es domāju, ka tas ļoti... Visi ir zina par to koku daudzmas, ka tas no tālēm augstrumiem nāk un deloņēns krums, un viņš paceļ asins spiedienu mazliet. Nu, tā kā tonizē mūs. Un stabilizē tieši vegetīvo nervu sistēmu. Tālāk, tur ir tā dunaliela, tā, kur es teicu, tā zaļģi mazā, kas dzīvo ekstremālos apstākļos uz sāļūdeņos un kurai beta-karotīns vienkārši fantastiskos vairumos. Tā, tad tur vēl iekšā ir mārdedzis. Starp citu par mārdedzis mazliet gribēju pieminēt no enerģētiskā viedokļa. Acis ir uz tā paša meridiāna, kur aknis. Bieži ir tā, ka tie ir problēmas lielas ar aknām, vienkārši enerģētiski mums aiziet problēmas ar acīm. Nu, tas ir saistīts viņu uz vienu meridiānu, tāpēc, piemēram, tur aktīnīnā iekšā ir mārdedzis, kuri sauc tautā par piena dedzi, jo viņš sekmē to laktāciju sievietēm. Un viņš jau kā ļoti labi uzlabā aknu darbību un vispār vēl veicina žultas sekrēciju, un tas ir atkal visa akniņā ļoti labs. Vispār mārdedzis ir fantastisks, tāds, manuprāt, Latvijā augošs augs, kurš ļoti universāls spektru. Viņš arī attīra vienkārši organismu un izveda toksīnus. Tātad tur iekšā vēl ir zaļās tējas koka ekstrakts, kas atkal ir fantastisks kālija avots, kurā ir pusotru reizi vairāk kā vīģējas kālija. Tātad viņš arī stimulē aknu darbību. Viņš satur 4 reizes vairāk C vitamīnu nekā citronim, izrādās. Tātad, un arī samazina apetīti, kas ir diezgan forši. Tie, kas grib notievēt, un vispār viņš arī stimulēja šo vienmaiņu kā tādu. Arī paplašina galvas smadziņu asinsvadus, kas ir būtisks tā kā, lai pie acīm apasiņotos tas viss. Palīdz ziņā pret apstarojumu kā tādu. Un tur iekšā vēl ir ginka lapas, jeb ginko biolopu, kā jau citu sauc, jo. No ķīniešu valodas vispār tas un japāņu valodas saucās sudraba aprikoze. Starp citu Latvijā arī viena ginka pie Latvijas universitātes pie kanāla auga. Un izrādās, ka tie ginko biolopas, tie koki vispār aug no 1000 līdz 4000 gadus ilgi. Un vispār viņi var izaugt mīlīgi, viņiem ar tas stumbras 3 metru diametrā izaugt. Nu tā, ka tas ir tāds unikāls, tāds spēcīgs un masīvs koks, labi, ne par to ir šoreiz stāst. Tātad, kā jau viņa vēlga stāstīja, ja, ka ginka uzlabo tātad, visu centrālu nervu sistēmu, visu asinsrites sistēmu, ļoti labs antioksidants, tieši uzlabo smadziņu apgādu un vispār cirkulāciju. Tātad, aktivīts no tā visa klāsta, kas tur ir tiem augiem, viņš divos vārdos uzlabo asins cirkulāciju. Vielmaiņu apgādā un var cikot ļoti labi pēc dažādām slimošanām un vispār aktivizēt visus procesus organismā. Paldies! Es nemaldos, tur ir arī chroms. Chroms palīdz attaisīt šūnu tieši, lai tās uzturvērtības arī ļoti smuku spētu ieiet. Nu, jā, tur ir daudz, bet chroms ir tas, kas tā kā ir tīpaši, nu, kas ir diabētiķiem, kad netaisās. Tur ir vārš iekšā, un tur ir ļoti daudz selēns, tur ir iekšā, nu var cakot, tur ir ļoti daudz dažādas mazas komponenti, kas kopumā veido tādu ļoti pamatīgu formulu, manuprāt, ļoti nodarīt. Tad ir veids pētījums par pilsētas un laucinieku bērniem, un tajā pētījumā bija veids tādu konstatēts tāds fakts, ka var cakot, tie, kas dzīvo pilsētās un pirmajos stāvos, ka tiem bērniem ātrāk un biežāk ir dažādas redzes problēmas un vienkārši pasitinās redze nekā tiem, kas dzīvo vai no augšējos stāvos mājās vai dzīvo vienkārši laukos. Un tas droši vien saistīts ar to, ka netrenējuši redzes muskuļi,
tuvumā tālumā skatīties, kad vienkārši pirmais stāvot dzīvojot, nekur tālu jau nepaskatīsies pilsētā. Nu tā tad vēl tāds pētījums, nianses par tiem bērniem, tā kā bērniem vairs audzēsim redzi, liksim saules brilles un vedīsim pie dabas, kur var tālu skatīties, lai viņu redzi vienkārši neatrofētos. Nu tā, divot vārdos nesanāca, kā vienmēr. Paldies! Paldies Zani par plašo stāstījumu, liekas viņš bija brīnišķīgs. Es reiz sapratu, ka Aktivīns ir tas produkts, kur es nākošo gribu nopirkt. Jā, tā kā tu brīnišķīgi pastāstīji, jā. Un man liekas, ka meitenes nodeva to pašu svarīgāko meseģi, tā var teikt vai ziņu, kad tas organisms viss ir kopumā saistīts. Un ja mēs, teiksim, rūpējamies par acīm, mēs rūpējamies par visu organismu, un jā, par organismu kopumā, tad tas arī būs tās prāci. Jā, un vēl man jāpiemina tāds produkts kā salēns, jo es izlasīju, ka pie acu patoloģijas salēns ir 90% gadījumos trūks salēns. Jā, kā izrādījās, jā, tur, kur ir acu patoloģija, tur ir arī selēna trūkums 90%, jā, tātad mums ir arī atsevišķis selēns kā antioksidants, jā. Man priesmenis arī, ka jūs pieminējāt to, ka arī jebkuras lobotumbils ir vajadzīgs atseja, jā, un no, arī no personiskās vietas pastāstīt, ka man bija klienti, kura bija ārkārtīgi, nu, uzmanīga pēc kaut kādu produktu lietošanu, viņa vēlējās tikai ūdeni, un viņa arī turpināja lietot korāju produktus, jo pateicoties tiešām tam, ka viņa sāk lietot ūdeni, viņa ir grāmatveda, un ļoti daudz strādāja ar datoru, viņa teica, ka viņai pazuda, tieši sākot dzert ūdeni, viņai pazuda šis tā acu sausums. Ja? Tikai viens produkts, tikai un vienīgi ūdens. Ja, tiešām sākot apzināti dzertu ūdeni, ja tad šo te bioloģisku pieejamo, ja. No vēl man pieredze ar Vikupēnu ir, ja, ka man dēls arī strādā ar datoru, un viņš teica, ka es viņam arī biju pikotēnu iedavusi, jā, divas kapsules dienā, un viņš teica, ka viņš konstatēja, ka pēc kaut kāda laika viņš pie datoru nelieto brilles. Jā, tad pikotēns ļoti labi arī palīdzēja. Es domāju, ka mums katram ir kaut kāds tiešām ļoti pozitīvs piemērs, un arī šeit atnāca pentukānu, var pieminēt, jā. Cilvēkam ir ļoti liels redzes problēmas. Man arī bija arī kliente, viņa sieviete, jā. Viņa arī par pentukānu, viņa, teiksim, cilvēks varbūt tās, varbūt cilvēkiem nav tās zināšanas vispārīgās, tā ir izpratne, jā. Bet viņa pentokāns. Viņai ļoti labi palīdz arī pēc katarakts operācijas, ja pentokāns. Viņa tiešām, es zinu, ka viņa regulāri iegādājās pentokānu, ja, jo tas ir arī pēc sajūtām. Ja, jo viens ir, ka mēs varam ieteikt produkts, ja, bet cilvēks tiešām konstatē, ka viņam šis te pentokāns, acīm redzot tiešām šī te mikrocirkulācija, gan arī cilvēkiem, kam ir tūsks, man arī prasa pentokānu. Ja, tie, kas grib kaut kādu vienu produktu vai kaut ko vienu, lai palīdz, tad pentokāns. Ja? Tūskām viņš ir ļoti labi. Tūskām ļoti. Tiem, kam ir tūsks, ja, tie pentokāns. Un tur ir mikrocirkulācijas traucējumi. Ja? Ka visi šie te procesi ir saistīti kopā. Un tiešām atvesaļojot organismu, arī problēmas ar acīm mazinās vai pazūd. Ja? Tā kā man patika arī tas, ko tu teici, ja es tā kā nebiju par tām enerģētikām, ja ka acis ir saistīts arī ar aknu, ja. Šeit ir arī ļoti daudz šīs te ezotērikas, kurā mēs šobrīd tā kā, nu, bet nav līdzīgi. Tā nav bet ķīniešu medicīna. Es neesmu speciāls, tāpēc es arī nepateikšu, ja, bet tiešām šie te meridiāni viņiem ir ļoti liela nozīme, ja. Jo tiešām pie aknu patoloģijas, jā, tur būs arī tūskas, tur būs arī mikrocirkulācijas traucējumi, tur būs netiek sintezētas barības vielas, tad acis netiek apgādāts ar barības vielām un skābekli, jā, tā kā tā saistība jau ir ļoti cieša. Tā kā paldies šodien visiem, kuri klausies, ja ir kādi jautājumi, tad droši zvaniet un vaicājiet acis. Tātad mūsu dvēseles spogulis, un taupīsim viņas, rūpēsimies par viņām, nu, lai nav problēmas, nu, lai labi redzam. Tā kā paldies visiem šodien!